Zenta ērgle, 6. Nodaļa, Svetlanas lielais noslēpums. Druknā Svetlana ar plato pūtaino seju un trauslā skaistā dēzija. Nesaderīgāku pāri bija grūti iedomāties. Dēzijai mācības paveicās viegli, kā rotaļājoties. Turpretī Svetlana visu dzina galvā ar dzīšanu, kala ar kalšanu. Savukārt darbnīcā Svetlanai veiktin veicās. Pēc daces savā grupā viņa bija otrā labākā šuvēja. Tev, bērniņi, ir zelta rokas, meistere Liepa viņu slavēja vienā slavēšanā. Slinkā, uz skolu pret savu gribu atvestā Dēzija, to tūlīt pamanīja un nolēma izmantot. Pret šūšanu viņa juta pretīgumu. Tādēļ arī darbs viņai neveicās. Šuves iznāca nevienādas, diegi trūka. Man iešķiepta slikta mašīna, Dēzija dusmojās. Meistere pacietīgi sēdēja meitenei blakus, lika padarīt to izārdīt un sākt atkal no gala. Tod es tev pašūšu, labsirdīgā Svetlana piedāvājās. Gandrīz ik vienā klasē ir kāds nelaimīgais, par kuru citi mēdz pazoboties. Otrajā grupā tā neapšaubāmi bija Svetlana. Dažreiz meitenes nedomāja nekā ļauna, tāpat vien pasmējās, bet jūtīgajai Svetlanai jau šķīda asaras. Mēs ar Elitu vēlu pārnākam no kino, stāstīja Ina. Skatāmies, Sveta guļ nekustīgi gultā, rokas sakrustotas uz krūtīm, ģīmis balts kā sniegs un tāds kā nedzīvs. Beigta, nu diena beigta, palīgā es iebļaujos cik spēka, bet šī slejas augšā, acis ciet, mute vaļā, mēs pa durvīm ārā, šī pakaļ, izrādījās, kāds viņai iestāstīs pārāko piņu nodzīšanas līdzekli. Seja jāieziežot ar mīklu un jāpatrot līdz tā sakalst. Sveta tā arī izdarījusi, bet par nelaimi cieši jo cieši aizmigusi. Mīkla pa to laiku sakaltusi, kā ģipša maska. Meitenes bariņā sagājušas skaļi ķiķināja un nemaz nemanīja, ka aprunātā stāv turpat blakus un klausās. Sparīgi ar dēlnu noslaucījusi padeguni un acis, Svetlana izmetās no klases un skrēja tieši uz meiteņu toleti. Kādēļ viņas tā ņirgājas? Meitene juta, ka tūlīt būs klāt lielais raudiens. Kas tad nu? Direktori viņu koridorā saķēra aiz rokas. Nekas, Svetlana velko telpu uz iekšu, nošņaukājās. Viņa bija aizmirsusi kabatas drāniņu. Direktori pasniedza savējo. Degunā iestās tīkams, pazīstams aromāts. Tieši tā smaržoja veļa bērnu namā. Svetlana zināja, to dod lavanda, sīklapu krūmiņš, kas aug dienvidos, bet rūpīgi kopts un pa ziemu piesekts arī bērnu nama dārzā. Sērmūkšu māte lika sakaltušos lavandas zariņus skapī. Direktore vēl nebija paguvusi iepazīt visus jaunuzņemtos, bet Svetlānu viņa atcerējās tās auguma un biogrāfijas dēļ. Nācās papūlēties, lai sagādātu meitenei piemērota lieluma apavus, formas tērpu un veļu. Kāpēc šņaukājies, teic, kas pa bēdām? No nesakarīgā stāstījuma direktore saprata, ka asaru cēlonis ir pinnes uz sejas. Tik vien tās nelaimes, viņa centās nomierināt meiteni, tu pēdējā gadā esi strauji izaugusi, tavā organismā notikušas pārmaiņas. Daudziem jauniešiem tavos gados uz sejas ir izsitumi. Aizej pie kosmetoloģes. Viņa pamācīs, kā rīkoties. Direktores padoms bija labs, bet viņa nezināja, ka Svetlanai no vasarā nopelnītā bija palicis tikai viens metāla rublis un kapeikas. Ar vieglu roku viņa bija pirkusi dārgas šokolādes konfektes un cienājusi kopmītnes biedrenes, iegādājusies nekam nevajadzīgas stikla krelles un zīda blūzīti, kura vēlāk izrādījusies par šauru. Izsalkuma brīdī nopirkusi pa deses gabalam un baltmaizes kukulīti. Lai arī valsts apģērba un pabaroja, 15-gadīgam cilvēkbērnam pilnīgi bez naudas iztikt nācās grūti. Audzēkņi bija aizņemti skolā no rīta līdz vakaram, baiba dziedāja ansamblī,
Dace un Dēzija dejoja. Tā kā Svetlanai nebija ne labas balss, ne piemērota auguma, viņa bija izvēlējusies izšūšanas pulciņu. Pārējais grupas biedrenes brīvdienās gāja uz kino, vai viena pie otras viesos, bet Svetlana sēdēja kopmītnes istabā un cītīgi šūva. Uz rupjamājas auduma ar sīkiem krustūrieniem pamazām veidojās vesels puķu dārs. To Svetlana gribēja dāvināt savam vistuvākajam cilvēkam, bērnunam audzinātājai, sērmūkšu mātei. Istabas biedrenes bija jau pieredušas, ka Svetlana viņas pavada ar laipnu smaidu un priecīgi sagaida pārnākam. Bet kad kādu vakaru viņas nebija ne istabā, ne atpūtas telpā pie televizora, ne virtuvē, biedrenes satraucās. Svetlana pārradās pēc 11. Īgna, nerunīga, nomazgājās un tūlīt likās gulēt. Nākamajā vakarā atkārtojās tas pats. Kur tu pa vakariem izgaisti? Ina beidzot nenoturējās. Vai uz randiņu? Svetlana klusēdama pamāja ar galvu. Ej, nu ej! Ina iekvēlojās ziņkārē. Vai viņš ir skaists un tikpat garš kā tu? Svetlana tāpat klusēdama paraustie plecus un pagriezās gultā pret sienu. Pēc brīža mierīgā elpa liecināja, ka viņa cieši aizmigusi. Svētdienu Svetlana pavadīja kopmītnē. Šķirstie mācību grāmatas, ilgi un pamatīgi ēda un daudz gulēja. Bet pirmdienu viss atkārtojās no jauna. Pārradusies no skolas, Svetlana noslēpumaini izgaisa un atgriezās pēc 11. Kādu vakaru pārējās istabas biedrenes skaitīja kapeikas kinobiļetēm. Esot kolosāla filma, art mani baigi šikā. Pietrūka nieka 30 kapeiku. Svetlana klusēdama paņēma maku un uzlika uz galda rubli. Nāc tu arī, Ina aicināja. Nevaru, Svetlana atrunājās un aizgāja. No kurienes viņai nauda? Elita brīnījās. Es pati redzēju, pazibam makā, vairākus sarkanus desmitniekus. Nē, tā to nevarēja atstāt. Kad nākamajā vakarā Svetlana kā parasts apģērbās un izgāja no istabas, meitenes viņai sekoja. Neskatoties ne pa labi, ne pa kreisi, Svetlana raitā solī izsoļoja cauri viaduktam. Gastronomijas veikalā viņa nopirka gabalu siera. Ina un Elita rikšoja nopakaļ. Sekotājām par lielu izbrīnu Svetlana iegāja kosmētiskajā kabinetā. Krietni piesala, gājēji, dvašas mutuļus pūzdami, teciņiem viens steidzās mājās. Meitenes mīņājās no vienas kājas uz otru, uz vietas stāvot, sals knieba kāju pirkstos un vaigos. Ko darīsim? Elita pirmā nenocietās. Pagaidīsim vēl brītiņu, Ina negribēja padoties. Svetas noslēpums bija jāatklāj. Kāda roka uz kosmētiskā kabineta durvīm uzrakstu atvērts nomainīja pret slēgts. Vēl pēc dažām minūtēm kopā ar spēcīgu smaržu vilni iznāca četras kažoko stērptas sievietes. Svetlānas starp tām nebija. Ina parausta kosmētiskā kabineta durvis. Tās bija aizslēgtas. Kur palikusi Sveta? Tu dari, kā gribi, bet es eju mājās, Elita neizturēja. Esmu sasalusi ragā. Nekā nepanākušas, meitenes metās atpakaļ uz kopmītni. Svetlana kā vienmēr pārradās ap 11. Biedrenis viņu sagaidīja ar karstu tēju. Būsi nosalusi, izdzer krūzīti, Ina piedāvāja. Svetlana izņēma no somas turziņu ar šokolādes konfektēm, lācītis ķepainītis. Oho! Ina skaļi ievilka nāsīs gaisu. Šaubu nebija. Svetlāna smaržoja tāpat, kā tās sievietes kažokos. Ko tu meklēji kosmētikas kabinetā? Viņa devās uzbrukumā. Ārstēju pinnes, Sveta piesarkusi atzinās. Katru vakaru no 8 līdz 11? Nē, kādēļ? Tas prasa apmēram pusstundu. Nemelo, mēs tevi gaidījām pie ieejas. Ak, jūs detektīvi! Kabinetam ir vēl sētas izeja, Svetlana pazobojās. Pasakiet, vai ārstēšanai ir panākumi? Tagad ir daudz labāk, tikpat kā vairs nemana, pavisam cits ģīmis. Pasu izsniegšana pirmā kursa audzēkņiem notika svinīgi, ar bunguru īboņu,
sirsnīgu direktores uzrunu un nelielu koncertu. Dace skandēja Majakovska dzejoli par padomju pasi. Sarkana grāmatiņa ar zeltītu ģērboni. Svetlana Ivara meita sērmūksne. Tik vien viņa zina par saviem vecākiem kā tēva un mātes vārdus. Pat uzvārds nav īstais. Bārene, viena pati pasaulē. Lai kāda māte, lai tikai būtu, kur pieglausties un izraudāties. Varbūt vecāki dzīvo tepat tuvumā. Tagad, kad viņai jau gandrīz pieaugusi un pati drīkst lemt savu likteni, tas beidzot jānoskaidro. Jau nākamajā svētdienā Sveta devās uz bērnu namu. Sniegā iemītā šaurā taciņa līkumoja pāri tīrumam. Vasarā te viļņoja rudzu druva. Tagad vējš meta sejā sniega pārslas. Jaunajā formas mētelī un zāpaciņos bija silti. Bērzu birstalā vējš pierima. Šeit, maza būdama, viņa ar draudzenēm nāca lasīt pirmās zemenes. Bet rudeņos apšu beciņas. Aiz birzes baltoja bērnu nama korpusi. Svētā atnākusi, sveta, svētiņ, mazuļi satuntuļoti un neveikli, kā rotaļu lācēni, metās atnācējai pretī. Bāriņi, alkti nalka, mīļu vārdu. Mierā palaidņi, sērmukšu māte centās nomierināt mazos, nāc meitiņ iekšā. Svetlanai kļuva silti ap sirdi, šeit viņa bija uzaugusi, uz šeieni katru vasaru atgriezās pēc internāta skolas. Citu māju viņai nebija. Tāda, kā lielāka pa šo laiku izaugusi un skaistāka kļuvusi, sērmukšu māte runāja, pakārdama viešņas mēteli. Vai skolas dots? Skolas gan, un zābaciņa arī, un cimdi, un šāle, un cepure, viss, kas man mugurā, pat siltā veļa. Iesim uz virtuvi, paēdīsi sasildīsies. Sērmukšu māte, kādēļ man jūsu uzvārds? Svetlana tēju dzerdama iejautājās. Ne jau tev vienai, agrāk audzinātājas daudziem deva savus uzvārdus. Es gribu kaut ko uzzināt par saviem vecākiem. Sirmā audzinātāja brīdi vilcinājās, jo zināja, ka meitenei tas būs sāpīgs brīdis. Labi, ejam uz direktores kabinetu. Skapjos aiz stikla durvīm rindojās zaļgani aktu vāki, ik viens no tiem slēpa lielāku vai mazāku traģēdiju. Tas ir viss, audzinātāja pasniedza Svetlanai, nodzeltējušu, no rūtiņu burtnīcas izplēstu lapiņu. Svetlana ar pūlēm burtoja krievu valodā nekārtīgi uzskribelētās rindiņas. Atbrauc uz Rīgu no tāla ziemeļu novada. Gribēju dzīvē izsisties uz augšu. Tas nelietis Ivars mani apmānīja un pameta. Ar bērnu nedrīkstu atgriezties mājās. Tevs nositīs. Nosauciet meiteni par Svetlanu, tāpat kā mani. Ja dzīvē paveiksies, es viņu paņemšu atpakaļ. Ja ne, lai dzīvo laimīga. Paraksta nebija. Vairāk kārt varējām tevi atdot audžu vecākiem, bet nedrīkstējām, ja nu pēkšņi atbraucīs tā māte. Svetlana skatījās uz papīra lapiņu, kurai pirms 16 gadiem bija pieskāršās viņas mātes rokas. Kur viņa tagad? Droši vien dzīvo laimīgi, audzina dēlus un meitas un par mani pat neiedomājas. Kā viņa drīkstēja laist mani pasaulē un pēc tam pamest, kā novelkātas kurpes. Māte mani ir aplaupījusi. Es viņu ienīstu. Viss, kas bija sakrājies meitenes dvēselē, biedru zobgalības, grūtības ar mācībām, nemiers ar savu izskatu, izlauzās ārā, skaļās raudās. Nekā man nav, ne skaistas sejas kā dēzijai, ne laba auguma un balss kā baibai, Svetlana elsoja. Sarīkojumos es visu vakaru nosēdu kaktā un neviens mani neaicina dejot. Visi par mani smejas. Dzīvē daudz pieredzējusi audzinātāja ļāva meitenei izraudāties. Dūmiķīt manu, viņa teica, kad asaru straumi bija izsīkusi. Ar glītu ģīmi vien dzīvē nekur tālu netiksi. Tev ir dāsna sirds un čaklas rokas. Un par savu augumu nebēdā nenieka. Tas vēl veidojas, gan ar laiku būsi smuidra meitene. Svetlana nošņaukājās
un caur asarām uzsmaidīja sērmūkšu mātei. Ejam pie mazajiem, viņi tevi gaidīt gaida, katru dienu taujā, kāda atbrauks mūsu mīļā svetiņa. Divas dienas nedēļā otrā grupa strādāja darbnīcā. Meitenes te jutās labāk un brīvāk nekā mācību kabinetos. Nebija jābaidās no izsaukšanas, kontroldarbiem, divniekiem. Šūšanas fabrikas pasūtījums. Darbu pārbaudīs un pieņems fabrikas kontrole. Neapkaunojiet mani. Ja ko nesaprotat, paskaidrošu. Labāk divas reizes prasīt, nekā vienreiz slikti darīt. Meistere Liepa kādu dienu meitiņu priekšā nolika pauduma kaudzītei. Pirmais atbildīgais uzdevums – galdautiņi, priekšautiņi. Līdz šim tas bija tikai tāda niekošanās. Meitenes pārcilāja piegrieztos gabalus. Piedruknes, krādziņas, svārku daļa. To visu vajadzēja kārtīgi sadiegt, sašūt, apmetināt vīles, lai neizirst, izgludināt. Meitenes ķērās pie darba. Tā vairs nebija rotaļa, par to viņām maksās atlīdzību un prasīs atbildību. 28 gaišmetainas un tumšmetainas galvas noliecās pār darbu. 28 dažādi likteņi. 3 gadus meisteri un skolotāji darīs visu, lai meitenes kļūtu pilnvērtīgi cilvēki, sava amata pratējas. Viena daļa atnāca uz šo skolu tādēļ, ka patiešām vēlējās kļūt par šuvējām. Citas bija padzirdējušas, ka te ir ļoti laba mākslinieciskā pašdarbība. Koris, deju kolektīvs, vokāli-instrumentālais ansamblis. Bet krietna daļa bija dzīves pabērni, no izjukušām un nelabvēlīgām ģimenēm, kuriem viena alga, ko darīt, ar tādiem bija visgrūtāk. Klusi dūca dacis mašīna, viņa jau kopš rudens sekmīgi izpildīja fabrikas pasūtījumus – Pirms 20 gadiem šajā pašā telpā bija sēdējusi viņas māte, liela dziedātāja un dejotāja. Dace atsitusies mātē, tikpat izdarīga. Par viņu meistre bija droša, dzīvē tā nevienam kaunu nedarīs. Meitene strādāja ar aizrautību. Apziņa, ka viņām pirmo reizi uzticēts īsts darbs, spārnoja. Baiba jau bija paspējusi satiekt svārku daļu un nesa atrādīt. Arī par viņu meistere neraizējās, bet ar dēziju nāksies pacīnīties. Galvu rokās atspiedusi, viņa lūkojās ārā pa logu. Dēzijas māsa Edīte, kura pērngad beidza šo pašu skolu, bija pavisam citāda. Čakla, nopietna, kā diena pret nakti, salīdzinot ar jaunāko. No arī citas meitenes, kas sēdēja logu pusē, sāka raudzīties ārā un ķiķināt. 7. Grupas zēni, logu vaļā atrāvuši, kūpināja cigaretes un visādi vaikstījās. Kā maziņie, aicina arī viņas meitenes uz pīpošanu, bet jāprunājas ar meisteru Kraukli. Uzdziedāsim meitenes, Liepa aicināja, lai pārtrauktu amizieri pie logiem. Mūsu senči arī darbu darot, dziedāja. Baiba sāc. Ilgadīgā pieredze bija meisteri Liepu pārliecinājusi, kad sevišķi nozīmīga ir tieši pirmā kleita. Tā jābūt uz šūtai nevainojami. Tādēļ viņa rūpīgi pārbaudīja katru darbu. Kādas tev vīles, šķības un greizes, ārdi ārā un šuj par jaunu? Jā, bet, vainīgā mēģināja taisnoties, nekādu bet, dari kā liek. Katrai bija kāds aizrādījums. Krādziņai viens stūris garāks par otru. Vai tu pati tādu vilktu mugurā? Kādēļ iekšējās vīles nav apmetinātas? Neviens taču tās neredzēs. Valkātāja redzēs un tūlīt pateiks, ka šuvēja bijusi nevīža. Slepus nobira pāsarai, meistere tās labi redzēja, bet nežēloja. Kas pelnīts, tas pelnīts. Pamazām skapis pildījās ar gatavajām kleitām. Pārējās meitenes jau šuva otro, kad beidzot savējo nodeva arī dēzija. No būs jāsvin pirmās kleitas svētki, meistere paziņoja. Kā mēs to svinēsim, meitenes sarosījās. Kā pašas izlemsiet, tā būs. Sanesīsim tepat maizītes, uzvārīsim tēju. Nē, tas ir pārāk parasti. Labāk aiziesim visas kopā uz kādu kafejnīcu. Tur jau pilns vai no ar vecām klačtantiņām vai zildeguņiem.
Iesim uz jauniešu kafēnīcu Presto. Tur pa vakariem spēlē pašdarbības ansambļi. Paklausīsimies mūziku, padejosim. Man šķiet, ka paša skolā būtu labāk. Kopā padziedātu, parunātu, pasapņotu par nākotni. Meistre mēģināja iebilst, bet meitenes šoreiz visas kā viena pretojās. Meistre, protams, neuzstāja, lai meitenes kafejnīcā ierastos formas tērpos ar baltajiem priekšautiem. Tik naiva viņa nebija. Tomēr meiteņu izkrāsotās sejas, ietonētie plakstiņi, safrizētie mati viņai bija pārsteigums. Pat baibas lūpas bālajā sejā dega kā sarkanas rozes. Vienīgi Svetlana, kāda bija, tāda arī palika. Kādēļ viņas tā pūlas izskatīties vecākas nekā patiesībā? Par šo jautājumu būs kādreiz pie izdevības jāparunā. Liepa pie sevis nosprieda. Ejam zālē, galdiņi rezervēti. Mans dievs, vesels bars nevainīgu sirdšķīstu aitiņu. Ko tādas te meklē? Aizveries, Marina. Kas meitenēm vainas? Viņas kavaliera skatiens ātri pārskrēja visas pēc kārtas un kā Liptin pielipa pie dēzijas. Tādām vieta bērnu dārzā. Un tev, kur tev ir īstā vieta? Puiša balsī ieskanējās draudi. Marina paraustīja plecus un skatīdamās griestos sāka pūst apaļus dūmu ripulīšus. Uz orķestra paaugstinājuma muzikanti ieņēma vietas, baiba ieskatījās uzmanīgāk un izbijās. Sveta, lūdzu, apmainīsimies vietām. Kādēļ? Tā vajag. Aiz Svetlanas masīvās muguras aizslēpusies, baiba jutās drošībā. Sūkdama ar salmiņu kokteili, viņa vēroja kādreizējo draugu gatavošanos. Bundzinieks ķirts kārtoja savus sitamos. Garais Egīls būrās ap elektriskajām ērģelītēm, bet trompetists Ivars domīgi vērās piedūmotajā zālē. Tieši septiņos uz paaugstinājuma uznāca Tagils, vezdams pie rokas slaidu meiteni sīki sacirtotiem, izbalinātiem matiem un vizuļojošiem acu plakstiņiem. Lai pievērstu kafejnīcas apmeklētāju uzmanību, ģirds krietnu brīdi daudzīja savus šķīvjus un bungas. Iepazīsimies, Egils teica mikrofonā. Mūsu ansambli sauc Prelīde. Spēlējam jau divus gadus. Vadītājs topošais komponists Tagils. Tagils paspēra soli uz priekšu un paklanījās. Viņš bija tērpies melnās samta biksēs un sutrapotā spīdīgā žaketē. Baibai šķita, ka viņš skatās tai tieši virsū. Kaut tikai nu nepamanītu. Viņa vēl vairāk paslēpās aiz Svetlanas muguras. Soliste Liāna, Egils turpināja iepazīstināt. Zālē pamazām atsākās murdoņa. Topošajiem dzēniekiem, mūziķiem un gleznotājiem šāds mazpazīstams ansamblītis neko daudz nenozīmēja. Kaut tikai nedragātu pārāk skaļi. Pašiem savas problēmas pārspriežamas. Iebāzusi mikrofonu gandrīz mutē, Liāna neparasti zemā balsī sāka dziedāt nedzirdētu dziesmu, droši vien kādu no Tagilas atcerētajām kompozīcijām. Neskur Tagils viņu sameklējis, nemaz neizskatās nobijusies, izturas brīvi, kustas mūzikas ritmā, smaida publikai. Tuvāk sēdošie pēc dziesmas aplaudēja. Bravo! Pāris puiši norēcās. Svetlana platām izbrīnas pilnām acīm raudzījās apkārt. Šādā kafejnīcā viņa bija pirmo reizi. Jānīti, kur viņa šat tad ieskrēja apēst pa pulciņai, nav ko skaitīt. Publika te pavisam citāda. Meitenes ar gariem, lakotiem nadziņiem, brūnā vai melnā krāsā. Tādam droši vien nav jātīra kartupeļi vai jāuzkopi telpas. Cik cēli viņas pūž dūmu mākonīšus un caur puspavērtiem plakstiņiem raugās galda biedriem acīs. Puišiem gandrīz visiem bārdiņas vai vismaz ūsas. Bāba itin kā no jauna pārdzīvoja savu pirmo tikšanos pirms gada šajā pašā zālē. Atcerējās katru vārdu, ko viņai teica Tagils. Kāda viņa toreiz bija zostiņa, tik muļķīgi iemīlēties. Dēzija dejoja ar platā un garā džemperī tērptu ūsaini. Lai nu ko, bet dejot viņa prata.
Lokās un kratās, kā uz drāts uzviltas, Svetlana skaudīgi nodomāja. Vai manas acis pareizi rāda? Mūsu pazudušais grasis nāc pie puikām. Es, baiba sastosties, kaut kā negribas, bet ģirds viņu ar varu uzrāva uz paaugstinājuma. No sveika, Tagils savilka ūsiņas tādā kā smaidā. Priecājos, kā atnāci uz mūsu koncertu. Kā tev patīk jaunā soliste? Nekādas vainas, baiba mierīgi palūkojās Tagilam acīs. Vēl jau, protams, jāpastrādā, jāpaslīpē, bet ar laiku. Tev paveicies, šī vis nebūs tāds nohipnotizēts trusītis kā es. Tas jau gan, bet ja tu pārdomātu, mēs katrā laikā tikai piezvani, pats aizbraukšu pakaļ. Nē, Tagil, man pietiek ar skolas ansambli. Dzirdēju jau, apsveicu ar panākumiem, tu varētu kopā ar mums kaut ko nodziedāt. Negribas, jums pavisam jauns repertuārs. Ja ne, tad ne. Kolosāli, Dēzija jūsmoja, vaigi viņai dega, acis mirdzēja. Ja man būtu nauda, nāktu katru vakaru. Žēl, ka neuzaicināju Pētri, būtu vismaz pa abiem viens kavalieris, kas izdancinātu, Dace teica baibai, kad tā bija atgriezusies pie galdiņa. Meitenes, redzat, kur sēž uzlēcošā zvaigzne, mežlapsa, slavenā pavasara mūžīgais pavadonis un ēna. Kur? Tas ar ūsiņu kā zobu birstīti, jauno autoru seminārā viņš lasīja savus dzejoļus. Pavasaris slavējis, bet man bijušais klases biedris apgalvo, ka ne vēlna nesot varējis saprast. Varbūt viņam ir kaimināmā domāšana. Kam, pavasarim? Nē, taču tavam klases biedram. Nesmu gan manījusi. Aktieris spēlēcis, meitenes, es ģīpšu. Kur? Re, nāk šurp, es viņu vienkārši dievinu. Pārākais no visiem jaunajiem dzied, dejo, pats spēlē uz ģitāras. Tik vienkārši pēc izskata, bet tik līdz uznāk uz skatuves, tā pavisam pārvēršas. Drīkst, aktieris uzlūdza uz deju Dēziju. Dēzija lielīgi paskatījās uz pārējām. Nevienai nebija tādas piekrišanas, kā viņai. Laimīgā, dejot ar pašu pelēci. Nu, ko viņš tev teica? Nekā sevišķa. Apvaicājās, kas mēs tādas esam, un vai uz teātri arī ejot. Es atbildēju, ka ejam gan. Un vēl teicu, ka viņš man ļoti patika izrādē Pērs Gints. Nu, gan tu salaidi galīgi dēlī. Tur jau pelēcis nemaz nespēlē, Dace iebilda. Patiesi? Dēzija ieplet acis vēl platākas. Tāpēc viņš tik traki smējās. Kolosāli, ka mēs atkāpām, vai ne? Meitenes malkoja kafiju, skrubināja kūkas, bet acis šaudījās uz visām pusēm, vai neredzēs vēl kādu slavenību. Tie īstie nāk vēlāk ap desmitiem. Tad viņi pasūta konjaku un tepat pie galdiņiem sacer dzejoļus. Tādā troksnī un dūmos viņiem apkārt ir aura, nu, tāda kā neredzama siena, kas tos norobežo no vienkāršiem mirstīgiem. Nu, gan tu lei, kādēļ tad man nekas nav apkārt? Naivā Svetlana brīnījās. Tādēļ, ka tu esi parasts mirstīgs radījums, bet viņi ģēniji, jo lielāks ģēnijs, jo spēcīgāka aura. Tu esot pat nofotografējuši, zilā krāsā. Šovakar pietiks, meistere paskatījās pulkstenī. Vēl stundiņu, nevar, rīt darba diena. Jūs varat iet, ja gribat, bet es palikšu, Dēzija demonstratīvi paziņoja. Neesmu vairs nekāda maziņā. Visas reizē atnācām, kopā arī aiziesim. Vecīja jau nekad nesaprot jaunos, viņiem, ka tik ātrāk mājās un gultā, Dēzija noskaitusies skaļi teica. Apkaunies! Par ko? Kad tad lai līksmojas, ja ne tagad? Meistere iznāca iet uz vienu pusi ar kopmītnē dzīvojošām meitenēm. Vai esat apmierinātas ar mūsu svētkiem? Viņa apjautājās. Vienreizēji, Elita jūsmoja, kad sākšu pati pelnīt, bieži iešu uz kafejnīcām. Kādas tur sievietes, tik elegantas, ar mums nesalīdzināt. Viens čalis uzlūdza mani dejot, teica, ka es atgādinot svaigu persiku. Man gan nepatika, Svetlana atzinās, vēl tagad ausīs džingst no tā trakā trokšņa. Kā tādā piepīpētā un skaļā ūķī var nonīkt visu vakaru?
Meistara atvadījās un aizgāja. Naivā, tu neko nesaproti no īstas dzīves. Tas čalis teica, ka te katru vakaru sanākot īstenā jaunatnes izlase. Gara aristokrātija. Gribat, es jums pateikšu pārāko noslēpumu, tikai nevienam nevārda. Kā kapā? Viņš uzaicināja mani rīt atnākt atkal. Un to apsolīji? Protams! Bet kā tad dīdzis? Ko nu tas piena puika? Viņš jau pat kārtīgi dejot neprot. Laimīgā, Inas kaudīgi noteica, mani neviens neuzlūdza dejot. Nāc man rīt vakar līdzi, Elita augstsirdīgi piedāvāja. Varbūt tam čalim atrodas kāds draugs. Tu pat nezini, kas viņš tāds ir un kā sauc, bet jau skrien uz satikšanos, Svetlana pārmeta. Un tev žēl? Svetlana apvainojās. Gribi nāc to arī līdzi. Iesim visas trīs. Man vienai patiesībā mazliet bail. Elita atzinās. Viņam bija tādas acis kā īleni. Šķita izurpsies man cauri. Tu, Svetiņ, esi kļuvusi pavisam vāja un bāla no sejas. Meistara liepa skaļa bažījās. Arī atzīmes nav nekādas spožās. Viņai jau nav laika ne mācīties, ne izgulēties. Katru vakaru jāiet uz... Ina, Elita brīdinoši iesaucās. Svetlāna lūpas sakniebusi klusēja. Meitenēm tā arī neizdevās uzzināt, kur viņa vakaros pazūd. Svetlānai parādījās jauni svārki, džemperis un smalka nelona veļa. Viņas devīgi cienāja meitenes ar konfektēm. Tā tas turpinājās vēl kādu mēnesi. Nepieredzēt augsto un sniega bagāto ziemu, marta sākumā, nomainīja spējš atkusnis. Ielas pludoja, siltuma atvilinātie strazdi, līksmis vilpoja. Kaķi pa naktīm rīkoja skaļus koncertus. Gaisā jau jaudās pavasaris. Pēkšņi negaidīts sals vienā naktī pārvērta ielas slidotavās. Pārpildītajās slimnīcās pat koridoros gulēja cietēji ar laustiem locekļiem. Arī Svetlana nokrita uz slidenās ietves, turpat līdzās kopmītnei. Turklāt tik nelaimīgi, ka tikko spēja aizkļūt līdz savai istabai. Ina un Elita satraucās, slimā kāja pēdas locītavā kļuva sarkana un piepampa. Lausts nav, ātrās palīdzības ārsts konstatēja. Pamatīgs sastiepums, jāliek kompreses un nedēļu mierīgi jāpaguļ gultā. Laimīgā, meitenes viņu apskauda, veselu nedēļu, tikpat kā brīvdienas. Man jāstrādā, Svetlānai pašķīda asaras. Tā pavisam nejauši meitenes uzzināja Svetlānas lielo noslēpumu. Lai piepelnītos, viņa pa vakariem uzkopa kosmētisko kabinetu. Nebimbā, Ina apžēlojās, mēs pastrādāsim tavā vietā, vai ne, Elita?